Mēs jau uztaisīsim, zini, tāds latviešu. Latviešu, jā. Jā. Latviešu nacionālais uši. Mums top latviešu nacionālais uši. Jā, mums latviešu nacionālais uši. Mums bruņinieku ielas kopā Sandim Kjopam kopā ar savu mīļoto sievieti Dainu. Mums būs, jā. Top pirmie Latvijā, pirmie, atcerieties, vēsturē, pirmie pasaulē Latvijas suši. Un Latvijas suši viņi tāpēc, kad viņiem pildījums būs absolūti nejapānisks. Viņiem mēs pildījumā ieliksim žāvētu gariņu. Labu tādu dārgu žāvētu gariņu sausa, lai viņi ir tā karbonādīta. Mm-hmm. Lai viņi tādu laba mums ir. Ja esam tā ritī, kā viņi smaržo fēni. Nu, es domāju, ka skatītāji to nejūtīs, kā viņi smaržo, jā, bet viņa, nu, viņi redz, cik tas ir labi un forši. Ieliksim dillīti bišku, atkal, kad grib. Arī latviešu dillīti, tad nav nekādu, tie nav nekādi, ne tur poļu, ne tur kaut kāda. Tur... Tā, ka ir zilīši no tantiņām tāda laba. Tā nav, nav. Un pieliksim klāt šitādu te. Ko mēs tur pieliekam klāt to skatītā? Marinēts gurķīt. Marinēts gurķīt liekam, jā? Marinēts gurķīt, tikai marinētam gurķītim jābūt izgrieztām sēkliņām gurķīti, kad tā ir suši gan svaigam, gan marinētam gurķītim sēklē no daļiņu izgriež ārā, jo viņa ir tāda ļengana, tāda nav laba. Nu, ot šitāds, te tas būs tā kā latviešiem tāds, nu tāds, pilnīgi savādāks. Pilsim vēl čutiņš tur te klāt, vai ne? Uh-huh. Būs labi. Tā mēs atkal šito te sanitrināsim tā. Esam lokarī, lai piesiem duši. Smuki. Tad mēs viņu atkal nolisim tā gultiņā. Gultiņā smuki, jā. A kāda forma būs Latvijas sušiem? Kādu vajag? Kādu tu gribētu? Kādu, lai viņam ir? Un tad latvisku? Nu, kāda ir? Apaļa. Taisīsim apaļa. Taisam apaļa, jā. Tad mēs zināsim, ka viņš ir... Tas ir tas mūs tiek tos rīsniņš, ka kāds iznāk kārā viņu pielīdzi, lai viņš var salīmēties ar to malinko. Un tā viņš tā salīmējās. Kopā. Un viņš tur iekšā viss tur tagad sapazīstās, visas tās lietiņas. Visas lietiņas tagad satuvinās, jā? Jā, sapazīstās, jā. Viņas tagad zina, kurš ir kurš. Viņas tikai mīlējās tagad? Nu, viņa tā izrunājās viss tur ko. Ā, jā. Tā mēs viņš tā te paņemam. Tā fēna vēl tā parulēja, lai viņam viss tur nostājās sirsniņā vietā. Lai viņam galvenais, lai stāv vietā viss tur, nu jā. Lai viņš ir gatavs. Lai viņš ir gatavs visam, lai viņam stāv normāli tur viss iekšā. Tu redzi, kāds latviec iznāca. Jā, kāds normāls latviec. Cik viņam centimetru garš ir? Nu, normāli tā, ne? Es nezinu. Tu kā normāli latvieti? Nu, vēl šitas būs tāds mums. Labu apetīti jums novēl Sandis Kjops. Es jūs visus mīlu. Ai pilā džoga, rūkti saldā!